Re, viss ēters ir te! Saeima šodien galīgajā lasījumā pieņēma likuma grozījumus, kas paredz mājsaimniecībām daļēji sekt energoresursu cenu pieaugumu. Atbalsta apmērs atsevišķiem apkurs veidiem būs puse no cenas pieauguma. Turpina Madara Līcīte. Atbalsts mājsaimniecībām ar siltuma apgādi un apkuri saistīto izmaksu pieauguma daļējai sekšanai no valsts budžeta līdzekļiem paredz sešus atbalsta veidus. Par centralizēto siltuma apgādi, dabas gāzu un elektroenerģiju, ko izmanto apkurei, kā arī par koksnes granulām un malku. Par atbalsta mehānismiem tie balstās ministriju aprēķinos, izejot no vēsturiskajiem datiem par patēriņu un balstoties pakalpojumu sniedzēju iesniegtajos aprēķinos par nākotnes cenām nākošajās apkurs sezonā. Opozīcija no tribīnes kritizēja, ka atbalsta veidi esot ne tikai nepietiekami, bet arī novēloti. Un mēs nonāksim pie tā, ka mums nebūs īpaši ar ko kurināt pat. Tās ir problēmas, par kurām ir jādomā. Un ja mēs redzam, ka 1. Oktobrī ir vēlēšanas, un kad sanākt varētu nākamā koalīcija, tad šīs problēmas tik drīz vairs netiks vēl risinātas. Lietuva piedāvā samazināt energopatēriņu. Vai mēs šeit sēdoši tagad saimas zāle rādam labu piemēru? Mēs taupam elektrību. Mums deg gaismas visas zāles, visus koridoros. Un mēs pieprasam no cilvēkiem, lai viņi taupa. Nu tad, kolēģi, varbūt rādīsim piemēru? Izskatot likumprojektu, tika saņemti vairāki priekšlikumi, kas būtiski palielinātu finanšu nepieciešamību, tādēļ tie tika noraidīti. Sāk priekšlikumiem bija vienreizēja pabalsta izmaksa pensionāriem 200 eiro apmērā, vienreizējas atbalsts 200 eiro apmērā vecākiem, kuru bērnu uzsāks mācības pirmajā klasē. Kopējais nepieciešamais finansējums elektroenerģijas atbalstam šogad un nākamgad aplēsts 53 miljonu eiro apmērā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.